Cik jauki, nu? Jums māja jauka ir. Paldies par komplimentu. Aiņa Dzalba lielajā praksē aktīvi rit vakcinācija pret Covidu. Valsts apmaksātās gripas potes vēl gaida. Temperatūra jārēķinās, ka var gadīties, ja? Nu, ja mums imūnsistēma nostrādā. Jauniešiem virs 65 gadi, noteikti visiem iesakam, ja, un tad viņi dod, viņi pastiprina mūsu imūnsistēmu. Bērni līdz 2 gadu vecumam šajā praksē vakcinēti pilnīgi visi. Tas ir arī viens no valsts noteiktajiem kvalitātes kritērijiem. Arī pieaugušie tiek apziņoti. Ir būt tā iedzīvotāja grupā, kura varbūt ir šaubīga, un tas ir normāli, tas ir saprotami. Ja? Ir šie jautājumi ir jāizrunā, bet lielākā problēma varbūt nelīdz galam atrisināta. Latvijā un arī ģimenes ārstu praksēs ir pacienti, kas ir tiešām ļoti radikāli un fanātiski noskaņoti, un kuriem tas redzējums par dzīvi vairāk balstās tādās jūtās, enerģijās un astrālos. Ja? Un tad viņiem ir tiešām grūti saprast šos medicīnas lielos sasniegumus. Kamēr e-veselības digitalizācija attīstās dzelzceļa līnijas Real Baltica ieviešanas ātrumā, katra praksa ikviena pacienta potēšanas statusam seko pati. Mēs to sagaidām un pieprasam arī no mūsu Nacionālā veselības dienesta, lai mums e-veselībā šīs funkcionalitātes būtu, lai šī informācija, kas pakāpeniski uzkrājas, lai tā nav tikai tāda statiska informācija, bet ko mēs varam arī tā kā izmantot savā ikdienas darbā, lai mēs varam veidot atgādinājumus, ja mēs redzam, ka vakcinācija tiek iekavēta. Pagaidām tas redzams te. Katra pacienta kartītes aizmugurē, tur fiksētas visas veiktās potes. Gan zvanam, gan rakstam īziņas, gan aicinam WhatsAppā. Atsaucība ir, jāsaka, tīri laba. Cilvēki nāk, atsaucās un vakcinējās. Jā, tādā veidā mēs atgādinam. Difterijas pote jau man ir sen, un es katru ik pa 10 gadiem es potējos. Nu, es jau nezinu, ko prasa dakteris to daram. Jābūt paklausīgam cilvēkam, saprotiet. Vienīgais pret Covidu nē. Nu, šogad nē, bet iepriekš es vakcinējos. Difterija un... Difterija, gripu, visu noteikti, jā, ērces obligāti. Bet pie tiem, kam grūti staigāt, ārsts un vakcīnas atbrauc pašas. Šos pacientus dzelbs vakcinē mājas vizīšu laikā. Un ir cevišķie ģimenē vēl ir bērni, skolēni, ja, kas var dažādas infekcijas varbūt no skolām, no darbiem atnest mājās. Cik mums Albīnas kundzītei, cik gadi? 91. 91 gads. Un būsim pasargāti. Nē. Nu, lai nesaslimtu. Lai citus nesaslimdinātu. Visi nāk, te mani apkop. Droši svinēt savu dzimšanas dienu. Valstī gan vakcinācijas aptvere nav tik laba kā šajos Zemgales 30 kilometros, kur darbojas daktera Dzalba komanda. SPKC informācija liecina, ka pieaugušo vakcinācijas aptvere pret difteriju samazinājusies. 2020. gadā vakcinēti bija 55,8%, 2023. gadā imunizācijas līmenis samazinājies par 4,3%. Pēc zēna nāves vakcinēties gribētāju skaits gan pieaug. Tomēr ir kaut kāda reakcija uz to, ko mēs informējam, par ko mēs runājam, bet nepietiekama, lai apturētu šo neimūno cilvēku slāni palielināšanos. Sabiedrības veselības pamatnostādnes 2021.–2027. Gadam nosaka, ka pieaugušo vakcinācijas līmenim pret difteriju un stingumu krampiem šogad jāsasniedz vismaz 55%. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.